Latvijā ir izveidots čekistu, komunistiskās partijas biedru un oligarhu uzturēts noziedzīgs mafiozu tīkls. Tajā ietilpst cilvēki no prokuratūras, tiesu sistēmas, politiskām partijām, ministri, ierēģi, deputāti, lielu banku un valstī nedraudzīgu uzņēmumu vadītāji, masu mediju un sociālo aptauju veicēji. Tieši to nozīmē korupcija. Kā tu domā, ja tev, taviem bērniem, mammai un tētim, katru gadu tiek nozagti vairāki miljārdi eiro, vai tu tiešām necentīsies slēpt? Par tevu nozagto naudu uztur politiskās partijas, kuras ieceļ cilvēkus, kuri izmeklē šīs naudas nozagšanu. Par parlamentārās izmeklēšanas komisijas patiesajiem uzdevumiem liecina sudrabs, iebalsošana komisijas vadītājas amatā. Šī komisija cenšas slēpt valsts nozagšanu, novēršot tavu uzmanību. Knap tika izveidots, lai atklātu noziegumus, kas ietekmē valsts ekonomiku, drošību, visu Latvijas pilsoņu labklājību. Kopš 2003. Gada savu profesionālo varēšanu un spēku veltīja korupcijas apkarošanai. Tika izvirzīts apsūdzības digitāla geitā, vairāk Jūrmalas mēru kukuļošanā, tiesnešu, tiesas priekšēdētāji, Daimler, Latvenergo, Magoņ, Vaškēviča un citās valstiski svarīgās krimināllietās. Tika aizturēts Lembergs, kuru šobrīd tiesā. Izturējam apmelošanu, draudus, personisko vēršanos pret mums un ierakstījām oligarhu sarunas. Ierosinājām kriminālietu un viņi saprata, ka izmeklēšana oligarhiem kļūst ļoti bīstama. Un bija jāpazena izmeklētāji, jeb kādiem līdzekļiem. 8 disciplināru lietas, pazemināšana amatā, 5 reizes man atlaida no darba, tiesa man atjaunoja darbā, bet tiesas lēmumi oligarhu kalpiem neko nenozīmē, jo jāsargā mafiozā sistēma. Izmeklēšana oligarhu interesēs traucēja ģenerāla prokurors Kalmējers, uzraugošais prokurors Leja, prokurors Masaļskis, Jaroslavs Streļčenoks, Normunds Vilnītis, knap šī brīža galvenais izmeklētājs Jānis Roze un Ingūns Sudraba. Izmeklēt oligarhu lietu bija tāpat, kā peldēt ar sasietām kājām un rokām. Rīdzenes sarunās oligarhi plānoja piesavināties mūsu nacionālo aviakompāniju Air Baltic. Par to tika ierosināta krimināla lieta. Izmeklētājs 4 reizes rakstīja valsts kontrolierei Sudrabai, lūdzot veikt revīziju ar Baltic, lai noteiktu zaudējumu summu. Es 3 reizes braucu pie Sudrabas, lai viņu pārliecinātu, ka revīzija nepieciešama vainīgo saukšanai pie atbildības. Viņa neko neatbildēja un neko nedarīja. Kā tev liekas? Kā interesē strādā Ingūna Sudraba? Un vēl viņas draudzība ar kaimiņu valsts spēcdienas augstākajām amatpersonām ir visiem zināms fakts. Latvijas lielāko partiju saimniekiem, oligarhiem, tavas valsts Latvijas nākotne ir pilnīgi vienaldzīga. Oligarhs un viņu kalpus interesē tikai viens, kā nesodīti zakt tavu naudu. Tu to saproti, nevis tāpēc, ka es tev to saku, bet tāpēc, ka tu to redzi ikdienā. Paraugoties sev apkārt. Medicīna, ceļi, pensijas, izglītība, tavu bērnu nākotne, policistu algas, tiesu sistēma, tas ir tas, kas tev ir nozagts. Tā ir tā valsts nozagšana. Vai valsts prezidents, premjerministrs, ministri var nostāties pret oligarhiem? Un saimes priekšēdētāja Ināra Mūrniec, kuras partija tikko tev savstarpēja sadarbības solījumus oligarha Lemberga kalpiem, Zaļo un Zemnieku savienībai. Nozaugot valsti, tiek nozagta ne tikai tava nauda, bet arī tava ticība Latvijai. Apkaunojums, bezcerība, netaisnība un dusmas, kuras jūti, ir valsts nozadzēja izlolots mērķis un rezultāts. Pats galvenais – nozagta valsts ir viegls mērķis. Valsts nozadzēja bez sirdsapziņas mokām un vilcināšanās pārdos nozagt to katram, kurš būs gatavs maksāt. Mūsu lielākais draudz šobrīd nav tikt iekarotiem ar ieročiem. Tavs un mans lielākais apdraudējums ir tikt pārdotiem. Tev jānotic savam spēkam un savai valstī. Jānosargā sevi un savus tuviniekus no pārdošanas. Bijušie komunisti un čekisti gandrīz neslēp kalpo naidīgas kaimiņu valsts interesēm. Viņu mērķi ir sasniegt. Latvija pamet 100 tūkstošu cilvēku,
jo tie zaudējuši ticību. Nesamierinies ar noziegumu. Latvija pieder tev, man, visai Latvijas tautai, nevis sauņai nožēlojumu blēžu. Es zinu, tu atšķir patiesību no meliem. Laiks ticēt savam spēkam un Latvijai. Godīgi, drosmīgi, gudri. Tu, es, mēs visi pāršisim jaunu lapu Latvijas vēsturē. Pāriesim jaunā kvalitātē. Godīgi, drosmīgi, gudri.